visi saprotat, ja, ka ir jāizēja, jānospēlē savu futbolu un jāgūt labu rezultātu. Un, manuprāt, Skonto šeit laukums ir daudz labāks nekā Daugavas stadionā. Jā, bet pēc tam, kad uzzinājām, ka šim atnāks, uzreiz palika vieglāk elpot. Ja? Un Šima viņš arī ir RFS DNK, viņš ir mūsu sirds, ja, un mēs esam priecīgi, laimīgi, ka viņš atnāca. Un es ļoti ceru, ka viņš palīdzēs gan šodien, gan čempionātā, gan kausā. Esmu gatavs visādu veidu futbolam, ja? Gan ātram, gan fiziskajam, gan visādam. Ja? Tāpēc es saku, mēs zinām viņus plusus, viņus minusus, un arī tā iziesim, lai viņus netrealizētu. Nē, nu, protams, ažiotāža ir diezgan liela, jā, tomēr tas ir play-off, jā, izšķirošās spēles, un viņi, tās spēles, man liekas, vienmēr bija interesantas, jā, jo nakanu diezgan daudz stāv, un es domāju, ka, un ceru, ka arī būs pilnās tribīnas, un viņas mums palīdzēs.